Re! Viss ēters ir te! Rīgā šonadēļ darbu atsākuši lielie vakcinācijas centri. Atta centrā, kas bija atvērts jau no rīta, iedzīvotāji interesi par potēšanos pirms svētkiem, kā novēro Latvijas televīzija, bija mērena un rindas dienas vidū neveidojās. Gaidāmajās svētku brīvdienās lielie vakcinācijas centri būs slēgti. Stāsta Vita Anstrate. Papildu vakcinācijas centri gada nogalē atvērti, lai pēc iespējas vairāk gribētāju varētu tikt pie Covida valstu vakcīnas vai pirmreizējām devām. Es atnācu uz divām potēm. Jā, uz trešo valstu vakcīnas poti un arī gripas poti. Vienā rokā, otrā? Vienā, otrā, jā. Tagad esmu riktīgi sabalstīta. Kā tas sanāk, ka tieši tagad jums pašiem svētkiem? Kaut kā varbūt tādā emocionālā līmenī gribējās vienā gada laikā to visu izdarīt. Gan tās pirmās vakcīnas, gan arī šos. Vairums aptaujāto iedzīvotāju arī abas iepriekšējās potes saņēmuši tieši šajā vakcinācijas centrā un dzirdot, ka atvērts pieraksts sākot ar šodienu izvēlējušies lieki negaidīt. Lai paspētu ātrāk to izdarīt. Bērnam nepaspēja vēl. Tas būs jaunajā gadā, bet mums paspējām vīrs aizvakar izdarījām. Man jābrauc komandījumu pēc jaunā gada, tāpēc jātais. Nebija teikt, ka svētku vakarā varbūt būs kāda temperatūra vai kas? Nu, ko lai dara. Savādāk ne strādāt, neko nevar. Jo tagad objektos nelaiši, esam elektriķis, objektos nelaiši, ja tev nav vakcinācijas. Pirms svētku dienā rindas vakcinācijas centros neveidojās, cilvēku nebija ļoti daudz. Vakcinācijas koordinātori gan teica, lielais vairums atnākuši no paša rīta. Pēdējo 2-3 dienu laikā pieraksts ir gandrīz pilns, ja, ar atsevišķiem momentiem, ka turbūt tādi kā šobrīd, kad ir cilvēki, vairs nav pusdienlaiks kā kādreiz, ja, viņi vienkārši nav, un pēc 12 atkal ir pieraksts pilnāks, līdz ar to es uzskatu, ka pilnīgi noteikti bija vērts, un tie, kas gribēja, tie arī šo pēdējo iespēju vēl pirms svētkiem ir izmantojuši. Kā varam redzēt, Atta centrā šodien strādā ļoti daudz darbinieku un atverot šo lielo vakcinācijas centru bija rēķinājušies ar lielu cilvēku pieplūdumu. Mērķis ir šodien vakcinēt tik vienu, kas atnāks, jo jārēķinās, ka svētku brīvdienās pie potes tik viegli tikt nevarēs. Gaidāmajās brīvdienās 31. Decembrī un 1. Janvārī abi lielie vakcinācijas centri gan Ķīpsalā, gan Atta centrā nedarbosies. Tie savu darbu atsāks 2. Janvārī no 2009. Un strādās līdz 2017. Tāpat arī šajās brīvdienās nestrādās pārējie vakcinācijas punkti tirdzniecības centros un pilsētas apkaimēs. Izņēmums būšot vien tirdzniecības centrs Sēlija Jēkabpilī, kur pret Covidu potēs arī vecgada un jaungada dienā. Tas ir saistīts gan ar to, ka svētkos pieprasījums pēc vakcinācijas ir mazāks, gan arī, lai vakcinācijas pakalpojums sniedzēji varētu atpūsties. Jau stāstījām, ka arī iepriekšējā svētku nedēļā vakcinācijas temps sarucis par aptuveni trešdaļu. Vita Anstrate, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.